Sveicināti, draugi! Šodien viss ir tikai par skolu un ap skolu un par skolas lietām. Vienkārši tagad dotajā brīdī braucam uz sporta nometni ar jauniešiem, kuri ir pabeiguši katrs savu klasi, kurā viņi tur ir bijuši. Un interesanti bija ar viņiem parunāt, kādas viņiem ir atzīmes bijušas, piemēram. Un daži mums te tādi ir, kuriem es pieņemsim būtu uzcēlis pieminekli, sāk sakot, skolas pagalmā. Viens pieņemsim, kur mums Vēbers aizmugurē sēž, redzams. Čau, jā. Iedomājieties, prasa, kāda tev zemāka atzīme? 8. Viņš saka 8. Saka, cik tev astotnieku bija? Viņš saka 2. Visi pārējie 9 un 10. Turpatās stūrī sēž vēl Nazars. Tāds pats līdzīgs kandidācijas, sāk sakot, tādām atzīmēm. Un tad radās jautājums, kāpēc viņiem ir tādas atzīmes, a citiem ir savādākas. Un tad mēs nonācām pie atklāsmes, ka katram ir sava attieksme, kā vajadzētu pabeigt mācības gadu. Izstāstīšu īsi pa sevīm. Bērndārzā, kā gāja, man bērndārs īpaši nepatika. Un tā kā man bija jau jāiet skolā, viens gads bija palicis līdz iešanai skolā, man jau bija nopirkta soma skolas. Un es biju tādā starā. Es tur grāmatas krāmēju iekšā, staigāju pa mājām, imitēju to, kā es eju uz skolu, kā būs forši to somu iet uz skolu, tur krāmēt ārā grāmatas, skolā krāmēt viņas iekšā. Un tad liku, cik tur grāmatas vispār lien iekšā, vai vispār var pacelt šo somu, un es ritīgi gaidīju skolu, ritīgi. Kas ir interesanti, no viņiem visiem šitiem te, neviens tā nav darījis, neviens skolu nav gaidījis, kad viņi sāksies. Viņiem jau kāds bija pateicis, ka tur nekā laba nebūs skolā. Bet katrā gadījumā, ka skola pienāca manā dzīvē, man līdz 4. klasei patika. Līdz 4. klasei man patika, man gāja viss ļoti viegli. Bet atceros, ka pēc 4. klases tie uzdevumi palika sarežģītāki manā izpratnē. Un tur bija jāsāk kustināt ar smadzenēm. Un man kaut kādīgi galīgi tas nepatika. Es sapratu, ka man tās mācības galīgi vairs neiedvesmo pēc 4. klases. Un es sapratu dažas lietas, kad es nekādā gadījumā nedrīkstu pieļaut to, ka es palieku uz 2. gadu. Jo tas nozīmē, ka man tajā murgā būs jāatgriežās un vēlreiz tas pats jādara. Tā kā tas nebija nekādīgi, tas bija pilnīgi nepieļaujams. Un otrs variants, nekādā gadījumā nedrīkstēja būt vasaras darbi. Jo, padomājiet, tas tak ir, pēc iespējas ātrāk vajag no skolas notīties. Un tāpēc vasaras darbi negāja iekšā nekādos rāmjos. Tāpēc es biju izdomājis, mana ideja bija tāda, tas skolas vajag ātrāk tikt vaļā, pēc iespējas ātrāk. Nav svarīgi, kādas atzīmes man tur būs. Svarīgi ir, lai es pārēju uz citu klasi un nebūtu vasaras darba. Īsāk sakot, man bija ļoti sliktas atzīmes pēc tam. Ļoti. Tur nav ko lielīties, bija galīgi garām. Un tagad es prasu Nilam, mūsu līderam, īsāk sakot, mācībās, pēc atzīmēm spriežot. Kā tev tas izdodās? Kāpēc? Es saku, tev ir mazākā atzīme 8. Es saku, tu esi uzlicis kaut kādu latiņu sev, ka nedrīkst būt mazāk par 8. Viņš saka, jā. Viņš saka, es uzliku latiņu, ka man nedrīkst būt mazāk par 8. Un tas nozīmē, tā ir baigākā gudrība starp citu. Viņš ir uzlicis tādu latiņu, ka nedrīkst būt mazāk par 8. Tas nozīmē tas, ka viņš pats zina, cik viņš var pavadīt laiku telefonā, cik viņš var laiku pavadīt spēlītēs, jo viņš saprot, ja viņš, pieņemsim, bišķiņi ilgāk aizrausies ar šo spēli, ko viņš dotajā brīdī spēlē, tad viņš 8. nedabūs, bet viņa latiņa ir 8. Un pats, super, un es vienkārši esmu starā. Iedomājies, cilvēkam, bērnam ir tāda gudrība, jau īsāk sakot. Nazaram patīk mācīties, viņš teica. Un es sapratu, ka principā mācības jau nekad nebeigsies. Arī, ja skola beigsies, visu laiku būs risināmie uzdevumi dzīvē. Viņi visu laiku ir, kurus ir jārisina. Un es pieļauju, ka varbūt tās mācības mums varbūt arī dzīvē,
īpaši, tas nenoderēs, ko mēs esam darījuši. Bet mēs būsim trenējuši smadzeni, kā risināt uzdevumus. Jo, pieņemsim, es domāju, kā apiet uzdevumu, kā izvairīties no viņa, bet lai viņš tiktu atrisināts. Bet es domāju, ka, ja mēs ejam ar pareizu attieksmi uz šo skolu, principā ar pareizu attieksmi, tad tas arī būtu varbūt arī interesanti. Jo tas uzdevums, viņš var kļūt kā spēle. Kā spēle, piemēram, kuru vajag atrisināt. Pieņemsim, kā Kubiks Rubiks, piemēram. Principā, man liekas, tur nekas interesants nav, bet, tev viņu vajag salikt. Kādam ir interesants. Mēs arī maziņš bies Kubiku Rubiku liku. Ir daudzas lietas, ko mēs mēģinam risināt, un tāpatās arī jebkurš uzdevums skolā var būt kā spēle. Ja tu ej ar pareizu attieksmi uz to skolu, viņu var padarīt par interesantu. Es tā domāju. Tā kā ir ļoti svarīgi, ar kādu motivāciju mēs ejam uz šo skolu. Es vienkārši parasti jau tā gudrība atnāk, ka jau skola ir beigusies. Ja man būtu tagad šī gudrība, kāda ir man, es būtu priecīgs iet uz skolu. Es zinātu, kā ķerties klāt šiem uzdevumiem. Tā kā tā, viss par skolu un ap skolu, lai Dievs jūs svētī. Tā.